stāstu dāpšu rengi bēst. Nu, burgers man vīlī ar lielo pa gaļu un fritētiem kartupeļiem. Jā, mums būs ala karta. Labi, garšo! Paldies! Ķusu tēņu. Tad tagad beidzot, es zināšu, kur tev ir jāved. Jā, Dāvi, beidzot, tu zināsi! Restorāna Līzija, lūdzu. Labdien! Es gribētu veikt pasūtījumu pie jums. Šodien ir iespējas? Jā. Ļoti labi. Un cik ilgā laikā es to varēšu dabūt? 20 minūtes, jā. Pēc 20 minūtēm. Ļoti labi. Pēc 20 minūtēm es ieradīšos pie jums. Liels paldies! Labi, gaidīsim visu labu. Paldies, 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 jā.